Re! Viss ēters ir te! Cilvēki ir apjukuši un neziņā par to, kas būs, un brīžiem ir sajūta, ka līdzsvars kaut kur pazudis. Tā šī brīža sajūtas sabiedrībā raksturo viens no noētiskās veselības biedrības Elizeja dibinātājiem, teologs Kaspars Simanovičs. Pirms gada, meklēt atbalstu, viņš piedāvāja raidījumu ciklā Dienas līdzsvars, kurā 7 mēnešus ik rītu dalījās pārdomās par kādu senas Sīraha gudrības grāmatas fragmentu. Tagad šīs atziņas apkopotas un izdotas grāmatā ar līdzīgu nosaukumu. Sīraha gudrības grāmata pieder pie tā saucamās gudrības literatūras, kas patiesībā ir dažādu atziņu, novērojumu, dzīves gudrību krājums. Un nospriedām, kāpēc gan tam neiziet cauri un paskatīties uz to visu ar šodienas acīm un iedot cilvēkam iespēju padomāt par kaut ko, kas varbūt ir aktuāls viņa dzīvē ārpus pandēmijas. Sīraha gudrības grāmata tapusi 2. Gadsimtā pirms mūsu ēras un ir tā dēvētā deiteriskā grāmata, kas ir ārpus protestantiskās baznīcas kanona. Tā atspoguļo cilvēces zināšanas un izpratni par ikdienas dzīvi, attiecībām, garīgi reliģiskām patiesībām, vērtību un ētiku. Es patiesībā nodarbojos ar to, kā šīs tēmas mēģināju tā sakot izpakot ārā no tā vēsturiskā konteksta, kultūras konteksta, reliģiskā konteksta un aprakstīt tādā šodienas cilvēkam pieejamā, saprotamā valodā. Grāmatā Dienas līdzsvars 171 epizode apkopota zem mūsdienīgiem nodaļu virsrakstiem. Tā mana pārliecība ir tāda, ka jo senāki teksti, jo vairāk tie runā par tiešām mūžīgām tēmām. Uzskatīt to par savu uzdevumu, palīdzēt cilvēkam, šodienas cilvēkam ieraudzīt, ka nekas jau nav mainījies. Mēs tāpat dzīvojam savu ikdienas dzīvi, tāpat kā neviens nav atcēlis, piemēram, fizikas likuma sakarības, gravitāciju un tam līdzīgas lietas, neviens nav atcēlis arī garīgās likuma sakarības, kas pastāv cilvēka apdzīvotajā pasaulē. Cilvēka iekšējā izaugsme tā pa īstam sāksies tikai tad, kad tu būsi nokāpis savas dzīves zemākajā punktā. Mūsdienīgās atziņās no senās gudrības grāmatas ieklausījās arī Līga Gaigala un Raivo Freimanis, Latvijas televīzija.